Es esmu Dārta Daneviča, esmu jauna aktrise. Šobrīd es spēlēju ārštatā Latvijas Nacionālajā teātrī. Jā, pirmā principā izrāda tāda nopietnā, kur man var redzēt, ir Leo pēdējā bohēma. Mana loma ir būt tādai jautrai un būt tādai atraisītai, smieties un pavilkt līdz citus un uzkurināt kompāniju. Modeļu nama meitene, jā, tas tās mēs. Vārds lomu sarakstā nav, bet mēs izrādē paši savā starpā runājam, tur man sauc par asnāti, bet neviens nesauc vārdus uz vārdus, jo tas, nu, tas nav korekti, tas nav 100% izstrādāts, teiksim, autobiogrāfisks darbs. Mēs paņēmām tādu aptuvenus priekšstatu saudzējām kopā ar mūsu sajūtu par to, kā tas varētu būt. Salikām tādu kokteili katrs sevi, un es ietekmējos no tā, ko es lasīju un redzēju un pat izpētīju par asnāti smelteri, vienu no pirmajām zināmajām modelēm, kas tajā laikā dzīvoja un kas arī bija Raimundam Paulam, tuva persona. Un viņa tajā laikā bija ļoti drosmīga sieviete, kā es uzzināju, viņa bija pirmā, kas nēsāja bikses Rīgā. Man bija liels izaicinājums tas, ka mums tur ir jādzied un jādejo. Un tās dejas, tas ir ļoti, ļoti smagas un tādas, nu, ļoti atraktīvas un ļoti daudziem šādiem akrobātiskiem elementiem. To es atcerēšos, ka man atļāva dejot un dziedāt uz Nacionālā teātra lielās skatuves, jo tas ir ļoti īpašs brīdis, kad atvers tas aizkars un mēs redzam, ka tur ir pilns ar cilvēkiem, kuri skatās uz mums un mums ir jādejo un jādzied viņiem, tas ir tāds wow. Es sevi sauktu par, teiksim, ļoti jaunu aktrisi vēl nepieredzējuši, tāpēc man ļoti daudz nozīmē tas, kas var strādāt kopā ar Latvijas labākajiem aktieriem, kas var, teiksim, sēdēt blakus Mārcim Maņakovam un ar viņu kopā dejot. Tas, ka man savās izrādēs paņem tādu direžsoru kā Edmunds Freibergs, to es noteikti atcerēšos. Cik tev ir gadu? Tu paskaties uz sevi, tev jau sen laiks bija precēties. Kas tas par džeku? Jā. Tu domā, tu labāk nevar dabūt? Nē. Bieži vien par aktieriem kļūst cilvēki, kuros ir kaut kas nepiepildīts iekšā vai pat kaut kādu kompleksi. Un man bija tā, ka es nekad neko nebiju darījis šajā jomā. Man nav neviens paziņa, neviens draugs, nav aktieris, ne režisors, un es nekad nebiju gājis teātra pulciņā, un es nekad nebiju dziedājis. Es nezināju, kas ir zīļuks, es nezināju, kas ir teātra kaut kādas studijas. Es patiesībā nezināju, kā izskatās Anna Ižvertiņa. Es jau studēju juristos un es strādāju juridiskajā birojā un man dzīve principā bija nokārtota. Un tad notika tas, kas gribēju pamēģināt, vienkārši iestāties. Es zināju, ka ir liels konkurss un es zināju, ka es visdrīzāk arī netikšu, un tur nāk ļoti daudz, kas ir gatavojušies gadiem. Un es domāju, ai, es gribu, lai man ir tas ķeksīts, ka es esmu to mēģinājis. Un man vecāki teica tā, piezvan, ka tu izkritīsi. Nu, pēc kuras kārtas tu izkritīsi, jo es teiksim, man 4 dienas bija. Un 4 dienas es viņiem nezvanīju. Tieši tāda, kā tev patīk, klaita, viss! Un kur tu esi? Aktierim ir jāsaka, ka es protu visu, ko jums vajag. Es uzskatu personīgi, ka tas atkarīgs nevis no netik daudz no tā, vai tas ir ļoti ticami, ka, nu, tiešām, nu, teiksim, lampa varbūt es tā atveidotu, ja? Ka tas ir kupols un tur iekšā man galva ir spuldze un tā, tas ir kupols. Bet drīzāk tas, cik pats tas cilvēks tam notic. Jo var jau būt, teiksim, lampa, teiksim, arī šādi, ja? Tā var būt arī milda. Tas mums bija pirmā kursā visaktuālākais, ka mums bija jāveido lampa, pakaramais, korķviļķis. Korķviļķis bija viens puisis, kurš viņš bija tāds, viņš arī pats gara auguma, viņš tā nostājās tā taisni, tad viņš tā skrūvējās tā. Es biju kleita, kas izgāja ārā un nosala un salīja, un tad visi man bija jākomentē, un visi teica, kāpēc tā kleita ielīja ledusskapī? Raustās, teiksim, elpa, un mēs runājam kaut kā citādāk, un to visu pielieto tīri tā mehāniski. Kad viņi neapraudās, viņi vienkārši nospēlē, ka viņi raud. Viņi sāk raudīt. Un tad jau, nu, no malas to varbūt arī uzreiz nevar pateikt, vai tā ir vai nav. Mēs skūstamies vīstam. Tas darbs, jā. Man ir tā kaut kad pat agrāk jautāts, nu jā, šajā lomiņā tad būs jāskūpstās, vai tas ir okei? Okay? Protams, ka tas ir okei, okay, tas ir darbs. Tas ir, to vajag uztvert kā darbu, un tad arī nebūs problēma. Un patiesībā, varbūt man ir paveicies, es neesmu bijusi tādās
izrādās, kurus redzu, ka tas ir, ai, tas tik briesmīgi, jo viss, nu, kurus visi aktieri, kur ir man apkārt ir un ar kuriem man ir laimējies pazīties, skulpstās pa īstam, bez problēmām. Man to jautāja arī, kad es stājos aktieros un es teicu, ka man nav tāds viens sapņu lomas, jo patiesībā tas arī būtu tā kā bišķi slimīgi pieturēties pie vienas un tad tas traucētu, teiksim, arī izaugsmai, nu, tu nedabū to lomu, ko tad tu tālāk dari. Bet tas, kas man patiesībā ļoti interesē, ir atveidot kādu ļoti ļaunu sievieti. Kāpēc cilvēks kļūst ļauns vai riebīgs pret kādu, kāpēc viņš izdara kaut to, kāpēc viņš kādu nogalina vai kāpēc viņš kādu pazemo. Kaut kas noteikti noticis agrāk vai kaut kāds pārdzīvojums vai kompleks vai kaut kāda bērnības trauma. Atrast tajā cilvēkā to labo, nespēlēt vienkārši ļaunu. Un tas, manuprāt, būtu ļoti labs izaicinājums, jo man patiesībā pārsvarā ir dotas tādas labās meitenītes spēlēt un man gribētos nospēlēt ļaunu. Man svarīgākais šobrīd ir tas, ka man ir brīnišķīga loma izrādē, kurā režisori ir Mārtiņš. Viņa iestudēja mums diplomdarbu, izrādīja Aleksandra Pilova Lūgu vasaras rītā. Nu, viņai ir daudz nosaukumu pērnvasara Čuļīms, kā vasaras rītā Valentīna. Tā ir, uzskatām par galveno lomu, kas man ir iedota, kur ir spēlējusi arī aktrisa Putniņa Valmieras teātrī pirms daudziem gadiem. Tas ir tāds wow, kas tur vienmēr noteikti izrādē. Tur ir tāda enerģija. Tur ir, es zinu cilvēks, kas vairākas reizes turien uz šo izrādi ir nākuši skatīties, jo vienkārši tas ir tā kā tāds milzīgs sprādziens, es skatos. Man ļoti patīk tas, kas tur notiek. Man sanāks tagad citēt Pēteru Krilovu. Viņa teorija ir tāda, ka lomas, viņas ir tā kā tāda reāli cilvēki, kas dzīvo citā pasaulē. Un tad viņi tā skatās, ka tagad iestudēs to izrādi, kur viņi ir. Un tad viņi izvēlās cilvēku, kurā viņi, teiksim, varētu iemiesoties. Piemēram, Valentīna loma, kas man vismīļākā, ka viņi izvēlējās mani, pateica Mārai Ķimelē, ka Valentīna būs Dārta. Un tad un man atļauj būt tā kā Valentīnai. Un tad es gaidu, Valentīna nāc pie manis, un tad viņa tā kā manī ienāk. Ka man pašai patiesībā vienkārši jāatļauj ienākt tajā lomai. Ir tādas izrādes, kad nu, netik ļoti veicas, un kad patiesībā tā loma tik ļoti nepienāk, un ir jāspēlē tā kā no sevis vairāk. Bet ir tādas dienas, un tās ir brīnišķīgas dienas, kad loma ienāk, un kad vienkārši aizmirsties. Un kad teksts pats nāk ārā, un kad nav nekādas uzliktās mizenscēnas, jāatcerās nekas, kas ir pateikts mēģinājumā, kad viss vienkārši notiek pats no sevis. Vakar tā notika, un es tagad to atceros, un tas ir tā, ka es pārdzīvoju, es raudāju, man sāpēja sirds, bet tā nebija es, jo man jau viss bija tajā dienā, viss ar mani bija kārtībā, tā bija tā Valentīna, kurai sāpēja sirds. Un es aizbraucu mājās pēc izrādes un domāju, kāpēc man ir skumji, man taču viss ir labi. Skatītāji man aplaudēja, man bija brīnišķīga izrāde, bet kāpēc es skumstu, jo Valentīna vēl vienkārši bija palikusi iekšā. Tā. Man ir tāda ļoti mīļa tagad loma kīno, man paveicās arī, ka es izturēju castingu, manu paņēma filmai. Inside the Titanic. Viņa filmēja lielākoties Rīgā, Rīgas kinostudijā, bija uzbūvēts īsts kuģis, un bija kaskadieri, un bija komanda no Kanādas un no Anglijas. Lūk, un tur man bija diezgan jauka loma. Es biju beļģu dziedātāja, man bija loma ar tekstu angļu valodā, man partners bija angļu aktieris. Ļoti patīkams bija darbs pie šīs filmas. Brīnišķīgs režisors Richards Dales ir uzņēmis filmu par princesi Diānu un par astronautiem. You know, it's exciting and there's romance in the air. None of us could have imagined how it could end in such a horrible tragedy. Struklaka, taisos. Kādas 5-6 reizes man bija jākrītie struklakā, un tur bija akmeņi, un ūdens bija augsts, un tas bija briesmīgi, un tērpi pēc otrās reizes bija slapji, un viņi nežuva. Tad man bija jākrīt ar slapjām drēbēm, un tas es drēbēju no augstuma, bet es neko neteicu, sakot zobus, teicu, jā, viss ir kārtībā, un ceļi man bija zili pēc tam 2 stundas gulēja vannā, karstā vannā, lai es atsiltu, bet nu, režisors teica, ka bija labi, tad jau bija labi. Oh, tas gan ir jautājums, tas gan.
Tas ir labs jautājums. Zana, nē. Piedod, Zana, nē. Varbūt kāds no otrā kursa šobrīd ejam. Tur nav neviens ar tumšiem matiem. Ļoti interesanti. Es nekad par to neesmu domājusi. Man ir kursabiedra Nanta Aizupa, kas arī jauna aktrise. Varbūt viņa ir tāda viena no retajiem, kas prot ļoti labi uzķert ne tikai mani, bet arī citus cilvēkus, teiksim, viņu to noskaņoties uz vienu viļņa. Viņai ir tāda laba īpašība. Es domāju, ka viņa varētu man, teiksim, saprast, kādas esmu un, teiksim, nospēlēt Anta, jā. Paņemšu monologu no izrādes ceturtā māsa, kas ir viens no diplomu darbiem, kur režisora Anna Ežvartiņa. Un es esmu jaunākā māsa, Taņa. Un Taņai, nu, protams, arī pārējām māsām ir nesen nomirus māma. Un tā kā Taņa ir jaunākā, viņa ir arī tāda, nu, tāda vēl bērnišķīga. Bērnišķīgums viņā vēl ir kaut arī viņu vidusskolā mācās, jo viņa sarunājas ar mammīti. Un viņa sūta tā kā baloniņus, gaišas zils baloniņus. Un tajās baloniņos ieliek zīmītes, ko viņa gribētu, teiksim, no mammītei palūgt. Un tad viņa, kad citu nav mājies, viņa pieiet pie loga, atver logu, un tad norunā to savu sakāmo un palaiž to baloniņu gaisā. Mamuli, es nezinu, vai tā ir atpestīšana, vai ir beidzies tas murgs, kas sākās, kad tēvs, kam samoniskajā pravdā izlasīja, cik nopelna Barišņikovs, un piespied man pēc skolas iet uz deju nodarbībām. Mamulī taču zina, ka man abas kājas ir kreisās un ka klasiskajiem baletam es nedaru. Taču tētis ietiepās. Māmiņa jau zina, kā ir, ka tētis ietiepjas. Taču, paldies Dievam, tētis sāka dzert. Nesmaksāja, nu, man izmetu. Taču viņš man to nesaka, jo pirmkārt viņam ir kauns. Man kārt viņš baidās, ka tik es jau nepadaru galu. Bet es aiz prieka aizspurdu uz viesnīcu ar sīlē nosvinētu. Taču viesmīlis padzirdējis, ka es gribu tikai tēju. Man publiski izsmēja un fiziski izsvieda pa durvīm. Un te nu ir mans lūgums, mamīte. Lai es tur kādreiz ieietu. Bet tā. Māmiņa zina. Legāli. Kažokā. Augstpapēdinās. Un viņš tur stāvētu un klanītos man. Un es viņu nosunītu. Bet viņš līdz tam nenodzīvos, jo ir jau vecs cilvēks, tad novēl tev, mamīt, par viņu parūpēties tur viņā saulē. Viņu var viegli pazīt, viņu sauc Ļevs Ļvovičs, ja? Viņš ir resns, viņam ir tāds mazas ūsiņas, un tā noķemēt mati, un aizdus, jā, viņam ir aizdus. Un, jā, es te visu līdz pēdējiem sīkumam aprakstīju, ja? Paldies.